Re, viss ēters ir te! Pretēji cerētajiem šonadēļ Latvijā atkal bija vērojams neliels saslimstības ar COVID-19 pieaugums, turklāt situācija pie mums ir smagāka nekā Eiropas Savienībā vidēji. Latvijā ir 10. Augstākais saslimstības rādītājs. Arī aizdītajā diennaktī no visiem testētajiem 9,9% COVID-testu bija pozitīvi. No 5361 aizvadītajā diennaktī veikta COVID-19 izmeklējuma pozitīvu atbildi saņēma gandrīz 10. Daļa testēto. Reģistrēti 533 jauni inficēšanās gadījumi, saņemti ziņojumi par 15 mirušajiem. Aizvadītajā diennaktī slimnīcās uzņemts 61 COVID-19 slimnieks. Kopumā slimnīcās šobrīd ārstējas 1061 sasirgušais ar COVID-19. 113 no viņiem ir smagā stāvoklī. No slimnīcām izrakstīti 11. Sestdien notikusi arī vakcinācija pret COVID-19. 303 cilvēki saņēma otro vakcīnas devu, bet pirmo devu tikai 4. Vakcīnu pret COVID-19 līdz šim saņēmuši 17,079 ārsti un ārstniecības iestāžu darbinieki. Gausais vakcinācijas temps lielākoties saistīts ar ierobežoto vakcīnu skaitu. Šodien tas tika nedaudz papildināts, jo tika piegādātas 2400 vakcīnas Moderna devas. Atbilstoši zāļu instrukcijai nepieciešamas divas šīs vakcīnas devas. Piebildīšu, ka epidemiologi pašreizējos saslimstības rādītājus ar COVID-19 vērtē kritiski un neizslēdz nepieciešamību noteikt papildu drošības pasākumus. Zandozo Balodilovs Peršavicis, Latvijas televīzija.